Valsts prezidenta amatam pirmā iesniegta uzņēmēja Ulda Pīlēna kandidatūra. Viņu šim amatam izvirzījuši visi 15 apvienotā saraksta Saeimas deputāti. Pīlēns savas izredzes tikt ievēlētam vērtē kā labas un drīzumā sāks konsultācijas ar Saeimā ievēlētajām partijām. Apvienotā saraksta dibinātājs Ulds Pīlēns pirmais paziņoja par savu startu māja beigās gaidāmajās valsts prezidenta vēlēšanās. Viņš atzīst, esot sajūta, ka 31. Maijā var tikt ievēlēts prezidenta amatā. Es ļoti labprāt tiktos ar visām frakcijām, ļoti labprāt sākt tikties ar jauno vienotību kā lielāko frakciju un tad, teiksim, tādā secībā, balss secībā. Ļoti labprāt tiekos ar organizācijām, kā darbdevēja konfederācija, kā arotbiedrības, ar pašvaldībām arī. Pīlēna dibinātā apvienība cer uz plašu atbalstu savam kandidātam. Frakcijas ieskatā tas, ka valdību veidojošajām partijām nav kopīga prezidenta amata kandidāta, koalīcijas stabilitāti neietekmēšot. Kandidātus valsts prezidenta vēlēšanām var pieteikt līdz sestdienai, 13. maijam.